pilnībā saplacinātas vairākas automašīnas, bet par cietušiem cilvēkiem par laimi netiek ziņots. Tā ir situācija, kas izcēlusies vakar. Pēcpusdienā Rīgā satekles ielā, kad sagruva neapdzīvota piecstāvu māja. Notikuma vietā strādāja 34 ugunsdzēsēji, glābēja ar 6 autocisternām, glābšanas automobīlu un autokāpnēm. Šorīt esam sazinājušies ar dienesta operatīvās vadības pārvaldes operatīvo dežurantu Igoru Boronu. Labrīt! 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 Sakiet, lūdzu, vai līdz šodienai, kas vairāk ir zināms par šīs mājas sabrukšanu, kādi aplēses par iemesliem, par to, kā tas varēja tik radikāli notikt? Jā, nu tad uz šo brīdi varam informēt to, ka pa nakti 1.30 šie darbi notikuma vietā ir pabeigti, ka kopsavilkumu var minēt to, ka kopā zem sagrūšiem ķieģeļiem un konstrukcijām tika atrastas 11 automašīnas, visas ir pārbaudītas, neviens iekšā nav atrasts, neviens cietušais, nekāds dzīvnieks. Tad kopumā no blakus esošām mājām ugunsdzēsēji bija evakuējuši 12 cilvēkus, un būvnieki paši bija evakuējušies laikus 17 cilvēki. Tad darbos bija plaši tur iesaistīti vairāki dienesti, varētu minēt, tur arī tai skaitā, neskatoties uz mūsu dienestu, vēl Latvijas gāze, elektrotīkli, Rīgas ūdens, pašvaldības policija, valsts policija, gan arī Rīgas satiksmes avārijas dienesti, citi pašvaldības pārstāvji, lai šo notikumu koordinēt visefektīvāk, bija arī izveidots operatīvais štābs. Sakiet, cik sarežģīti pašiem glābējiem šāda veida negadījumā bija rīkoties, jo es saprotu, ka pieredze jums ar dažāda līmeņa, arī augstas bīstamības, tai skaitā ugunsgrēkiem, visticamāk ir lielāka nekā ar sagrubušiem namiem. Un, no šeit pārmeklējot drupas, kāda ir pārliecība, ka tiešām 100% ir izdevies visu pārmeklēt, jūs teicāt, 11 saplacinātās automašīnas atrast, vai tas tiešām ir tā kā viss aptveroši? Bieži mājas mums nebrūk, bet vēsture mums rāda, ka tādi notikumi mums Latvijā ir bijuši, un mēs gatavojamies viņiem, un, ja nepieciešams, reaģējam un strādājam. Nu, kā viens tāds spilgtākais piemērs, tas ir Maksima, protams, kas ir gan jau 10 gadus jau būs, kā ir noticis. Bet par šo darbu organizēšanu specifiku, tad nu, tas notikums ir noticis Rīgas centrā pie dzelzceļa stācijas, kur intensīva satiksme un plūsma, tad, protams, atdos notikumos nepieciešams organizēt arī klusuma brīžus, ko glābšanas darbu vadītājs arī organizēja, izmantojot arī policijas un pašvaldības policijas resursus, tika apturēt satiksme, bija organizēti klusuma brīži, klausījās, lai pārliecināties, vai sagrūšām konstrukcijām nav nekāds cilvēks ar palicis, lai varētu optimālāk resursus koncentrēt. Sakiet, lūdzu, jūs teicāt, 12 cilvēki ir evakuēti no apkārtējām mājām. Vai ir zināms, kad viņi varēs atgriezties savās mājās, un vai vispār apkārtējās mājas ir drošā stāvoklī? Tad par māju sagrūstot, viņi aizķer arī blakus esošas mājas konstrukcijas, cik nopietni tas jāspriež kompetentām iestādēm, iespējams jāveic kaut kādas pārbaudes papildus. No mūsu dienas puses mēs tādu atzinumu nevarētu sniegt. Mēs no savas puses paredzot to, ka tajās mājās bīstami bija atrasties, mēs cilvēkus esam evakuējuši. Jā, sakiet, lūdzu, vai šobrīd ir, protams, notiks izmeklēšana un tik spētīt visu lietas apstākļi, bet vai šobrīd vispār ir iespējams pateikt, nu, kā kaut kas tāds varēja notikt? Kurš tad īsti ir atbildīgs? Ēkas īpašnieks, būvnieks, jo, zinām, tur pamatīgi būvdarbi notika, uzraugošās institūcijas, kuras varbūt kaut ko nepieskatīja? Es domāju, tas būtu grūti spriest tieši mums, jo mēs neparaudzām būvniecības procesu tieši ugunsdzēsēji, kas operatīvi ierodās notikuma vietā, un nav mūsu primārais uzdevums kaut kādas izmeklēšanu veikt. Valsts policija notikuma vietā bija no sākuma fāzes, viņi fiksēja visus apstākļus, tālāk iespējams kaut kāda notika informācijas apkopojums,
lai varētu spriest par kaut kādiem apstākļiem, kas bija pirms notikuma, kaut kāds varbūt ķēdes reakcija, kaut kas saistīts ar būvniecības procesu vai blakus teritorijām. Tas ir grūti spriest, bet tam darbi ir tikai pabeiguši. Darbi ir pabeigti 5 stundu atpakaļ, var tā teikt, par agri kaut ko. Skaidrs, jā. Liels paldies par šo informāciju. Paldies, liels. Par to, ka piekritāt agrējā rīta stundā pastāstīt svaigākos datus. Tas bija Igors Borons no operatīvās vadības pārvaldes valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā. Jā, un vēl piebildīšu tikai, ka policija par notikušo ir sākus kriminālu procesu. Un, protams, arī dažādas atbildīgās institūcijas šobrīd ir iesaistītas, lai izmeklētu, kā tas bija iespējams, ka pašā Rīgas centrā vakar sabruka.